Jā, redziet, ir jāliek te ķēde. Tas ļoti grūta vienu roku. Bet es to izdarīju. Un tā, jā, paras kvadrītes. Jā, tie man lauki. Man māja. Tā, tad par... Tur vienkārši šādi turēt. Tā lai, nu, filmu. Es kur horšais bumbars brauc. Viens bumbars viņi nosauc par princī. Neko neslēdz, neko neslēdz.